skanīgu muzikālo pavadījumu, jautrām atrakcijām, izklaidēm un tirgošanos biķeļdienas noskaņās, Madona aizvadīta 20. kartupeļu svētki, kas nu jau tapuši par pilsētas kultūras dzīves neatņemumu sastāvdaļu. Diena ļoti jauka un saulaina, taisni kā priekš tirgus. Nu, tiešā var kaut ko paskatīties, to, ko nav ikdienā netiek klāt. Kā ir ar piedāvājumu? Es domāju, ko man vajag, to es esmu dabūjusi jau praktiski. Un kartupeļi? Un kartupeļi? Kartupeļi jau tā kā ir jau sagādāti. Mums ļoti patīk te braukt uz tirgu un pirkt no vietējiem saimniekiem. Jā, ļoti jauki. Kā tirgus kopumā, kā piedāvājums? Zināt, ka mēs te nemaz neapskrējām visu. Te tā ļoti labi pašā galā tie kartupeļi izvietot, lai mēs varētu līdz mašīnām aizvest. Pašu galveno. Un pēc tam pārējos našķus. Našķu piedāvājums ir, jā? Jā, ir stādiņi, skaistas puķis ir un visāds tiešām. Tirgus ir plašs, mēs drusciņu uzmetām aci, bet pašu galveno tirgu, kā jau kartupeļu tirgu. Taču, kā izrādās pats svētku vaininieks kartupelis, šogad tirgū sastopams pavisam maz. Jūs esat viens no retajiem, kas kartupeļu tirgū kartupeļus piedāvā. Kā jūs domājat, kāpēc tik maz ir to tirgotāju? Nu, nezinu, kāpēc tā. Nezinu, varbūt cilvēki negrib piedalīties vai vēl kaut ko, nezinu. Varbūt nav ražas vēl kaut ko. Bet kā raža un kā jums? Nu, vidēji. Nav ļoti labi, bet vidēji. Vajadzētu laistīt, lai kaut kas būtu. Baigi vasara bija karsts. Savukārt Mārcis, kurš kartupeļu tirgo ar saviem kartupelīšiem ir tevīgi gadu, par šīs vasaras karstumu pauš pilnīgi pretēju viedokli. Lai cik tas jocīgi nebūtu, bet šogad bija vislielākā raža, kāda ir bijusi. Tieši varbūt kaut kā pareizi sakrit tie laika apstākļi, bet ļoti, ļoti daudz un liela kartupeļa. Mēs katru gadu braucam uz Madonu un piedāvājam lielu šķīrņu klāstu, augstākās kvalitātes. Pirmais ataudzējums katru gadu no Vācijas sēdam kartupeļus. Un cilvēki ļoti respektē mūs un 2 stundu laikā jau būs viņš tukšs. Tikpat liels pieprasījums pēc vairāk šķirņu kartupeļiem, kas audzēti piemājas saimniecībā Nagļos. Pie jums sastājusies vesela rinda šeit. Kā tur ir to kartupeļu ražu šogad? Nu, raža diezgan laba. Ko tas vaku teiksi? Ko jūs piedāvājat? Ir vairāk šķirnītes? Nu, 4 šķirnes. Baradinska rozovaja, Laura, Vineta un Adreta. Adreta pati garšīgākā un miltēnā. Bet kā jums kā audzētājiem šī vasara bija taču karsts savs? Nu, diezgan labi auga. Zini, zemi iestādījām. Jā, šogad kaut kā ar to stādumā mašīnu diezgan dziļi iestādījās un kaut kas jau izauga. Ja arī kartupeļiem karstums daudz vietas kādējas, tas ļāvis tikt pie aromātiskas un gardas ražas eksotiskāku lietu audzētājiem un kārotājiem. Jums tāds netradicionālāks pirkums vai ir jau kādreiz ēsti Latvijā auguši arbūzi? Nē, nav pirmo reizi un tāpēc arī nopirku intereses pēc. Bet nu nav tādas šaubas mūsu apstākļos arbūzi? Nē, nav. Esmu pat audzējis melones, tā kā nav. Cilvēks ir audzējis un šogad bijusi laba vasara un ļoti daudz dzirdēts, ka viņi ļoti izauguši, ļoti labi un tāpēc gribas pamēģināt, vai tiešām? Kā liecina to pircēju atsauces, kuriem jau izdevies nobaudīt Gulbenes novada audzētos arbūzus, tie esot aromātiskāki un garšas ziņā izteiktāki. Tam piekrīt arī pats saimnieks. Ko es tur slavēšu? Labāk garši ir? Nu, viennozīmīgi labāk. Pirmkārt, garša ir dziļāka, es uzskatu, ilgāk jūt. Pēc 3 stundām es zinu, kas viņus ēdis. Nu, viņš ir tīrs, tur nav ķīmija. Taču, kā izrādās, ar silto laiku vien ir par maz, un saldais ķirbju dzimtas kultūra augs līdz ražas novākšanai prasīs nemazums pūļu. Darbi ir pārāk daudz ieguldīts, ir auguši uz lauka. Ir gan no sēklas, ir gan no stāda audzēti. Nu, darbi ļoti daudz. Tehnika lūza, viss salūz, kas bija iespējams, un, bet nu, kaut kā jau mēs tur cīnījāmies. Bet tādi audzētāji Latvijā tad nav dzirdēts, ka ļoti izplatīti būtu arbūzu audzēšana? Nu, visos novados kāds jau ir, es uzskatu. Es zinu, kad ir, man liekas, Kurzemes pusē, es zinu Daugavpils, es zinu tepat Beļļavu ir, es esmu. Es domāju, ka vēl vismaz 20, kuras es nezinu.
Lai arī pieprasījums ir liels un potenciāli garantēts arī noiets, Valdis, atminoties darba pilno vasaru, vēl lēma vai nākamgad šo visu turpināt. Savukārt kartupiļu svētku apmeklētāji, sakot paldies Madonas noda domai un organizatoriem, pauž cerību, ka krāšņie tirgošanās svētki pilsētas centrālajā Sajiet laukumā visus pulcēs arī nākamgad.